Jens Devalka, vienīgais Latvijas YouTube idiots. Čaunīgs tev tie Jens Devalka, vienīgais Latvijas YouTube idiots un dēm. Pa ko mēs šodien parunāsim? Šodien es gribētu parunāt par visiem jauki pamanīto faktu. Ja kāds varbūt pamanīja, bet daudz iespējams to palaid garām. Par to, kad vienotība un reforma partija izdomāja apvienoties. Man te ir nedaudz problēmas ar to. Atgādināšu nedaudz vēsturi. Nedaudz izskaidrošu jaunākai paaudzei, kurai varbūt tas nav skaidrs. Tātad bija Tēvzemei un Brīvībai. Un bija LNNK. Šīs partijas apvienojās. Neiesim politiskajā nostājā vai aģendā un tā tālāk, bet vairāk cilvēki, kuri saprata, ka viņu domu gājiens izzakt valsti, ir līdzīgs. No tā ar laiku radās jaunais laiks, paralēli esot Tēvzemei Brīvībai un LNNK. Tātad jau viena šnite sadalījusies, sākumā savienojusies, tad sadalījusies divās it kā citādākās grupās. No jaunā laika, ja es pareizi atceros, izveidojās jenotība, nu vienotība. Un reforma partija. Un tagad atkal viņi vienojās kopā. Bet Repši jau ir izliec sakalārā, un Repši, kurš bija jaunā laika, top seja, tagad veido atkal jaunu partiju. Tad nosauksim visu to cilvēku grupu par rusofobiem, bet Eiropas komunistiem. Es domāju, tas būtu atbilstošs vārds. Tad Eiropas komunistu brigāde ir izveidojusi sev līdzīgu ideoloģiju atzarus. Tēvzemei Brīvībai LNNK, vienotība, reforma partija, jā, jaunais laiks, kurš vairs nepastāv, bet jaunā laika vietā tagad ir tā jaunā Repša partija. Kā viņi tur sauc, es pat nosaukumu neatceros mani. Pilnīgi ir... Es nezinu, kurš muļķis uz to pavilksies, bet nu būs, kas pavilksies. Cik lielam pamuļķim tev ir jābūt, lai ticētu, ka šajā sistēmā, kurā eiro jautājumā parādīja viennozīmīgi, ka visi viņi ir uz vienu roku svarīgos jautājumos, mazsvarīgos, tieksim, iedomājieties to tā. Ģimene ar znotiem un vedeklām ievācās jaunā mājā. Visi ir viņi no vienas ģimenes. Nu, kāds no vīra puses, kāds no sievas puses, bet visi viņi sabrauc. Gan vīra, vecāki, gan sieva, to pašās ģimenes jaunās vecāki, vienā mājā. Viņi, protams, var strīdēties par krāsām, kādas viņi grib savās istabās krāsot. Bet galvenā aģenda vieta, kurā viņi grib to māju un cik garāžas viņiem vajag un tā tālāk, tur viņi būs vienoti. Šeit ir tieši tā pati situācija. Ja kāds no jums izdomās pēc 9 mēnešiem aiziet un nobalsot par kādu no viņiem, jūs vienkārši pazemosit sevi. Es domāju, labākais, ko cilvēki var darīt. Un kā jau es teicu, es uzskatu vēlēšanas, nu, šī sistēma ir radīta jau ar Latvijas iznīcību prātā. Caur viņu šo pašu sistēmu, šī sistēma neļaus mainīt. Ir jāveido jauna sistēma. Kā to izdarīt? Man to tajā brīdī nav varbūt uzreiz piedāvājuma. Bet man ir cits piedāvājums. Neaiziet uz vēlēšanām. Vai aiziet un šoreiz nolikt rusofobu gēnu malā un nobalsot par saskaņas centru. Ne tāpēc, kad es atbalstu viņu ideoloģiju. Nebūt ne. Man pat viņu ideoloģija neinteresē. Jo, kā jau es teicu, šī sistēma ir plānota tāda. Bet ko tas izdarītu? Tas noliktu visu šitos te Eiropas komunistus uz tādas what the fuck? Kāpēc vienotība un reforma partija vienojās? Tas ir tikai tāpēc, ka pagājušās vēlēšanas parādīja, ka vairs jau neviens no latviešiem viņiem netic. Un saskaņas centrs pievaras tiks agrāk vai vēlāk. Jo latvieši izbrauc, krievolodīgie vēl paliek. Pāris iegūst pilsonību un tie viennozīmīgi balsos saskaņas centru. Un lai spēki tomēr būtu vēl Eiropas komunistu labā, viņiem vajag kaut kā dabūt balsis. Kā tās balsis dabūt? Nu,
Tas ir taktisks jautājums. Un te jūs redzat to taktiku. Kā jums parādīt, ka jūs čakarē? Kā vēl uzkrītošāk parādīt, ka viņiem visiem ir piedrāst? Ko jūs domājat, kā jūs domājat? Un tā tālāk. Galvenā aģenda ir izdabūt visu no Latvijas ārā. Vai pataisīt visus pa vargiem. Tas jau bija kaut kādu laiku apakaļ, bet es vēl nenorēģēju uz to, jo es domāju, nu vai tiešām cilvēki būs tik stulgi. Bet es saprotu, ka iespējams būs. Un lai tas nenotiktu, lūdzu, papētat paši, neticat man, papētat vēsturi. Ievadat internetā katru politiķu vārdus. Un papētat, kāda ir viņa politiskā vēsture, kādas ir partijas, no kurām partijām viņi lekuši, uz kurām. Visi tie maizes cepšanas triki, visi tie tās runas no kancelējas. Es varu darīt, tagad būs vēl kāds jauns triks. Cik ilgi jūs skatīsieties šo vienīgo skatāmo šovu, jo viņš pietiekami smieklīgs Latvijā? Cik ilgi jūs skatīsieties uz to, kā jūs publiski pazemo? Tāks mēs un brīvībai. LNNK, jaunais laiks, vienotība, reforma partija, un tagad atkal repša partija vēl nāk ārā. Visi, viena un tā pati ideoloģija, visi nāk no vienas un tās pašas branžas, visi tusē kopā. Un, protams, viņi strīdās, kamēr prožektoru gaismas ir ieslēgts, bet tad, kad viņas ir izslēgts, jūs varat būt droši. Viņi paspiež viens otram roku, uzsver pa plecu un pasaka, labs teātris. Iesim iedzert alu. Cilvēki, nevadaties uz to hojumu. Jūs atkal čakarēs. Varbūt. Tāpēc ir jēga palaist kādu pie silas, kuri vismaz pirmajā laikā centīsies pierādīt sevi, lai iegūtu tā kā foru, jā, nu, kādus pāris soļus priekšu. Saskaņas centrs Latvija 50 gados neiznīcinās, kā šitās visas partijas 22. Par eiro nobalsoja visi, izņemot Dombrovus. Visi. Pat mūsu nacionālajā. Pa ko mēs runājam? Jūs tiešām visam šitam bullshitam ticat? Vai tu, Latvijiet, sevi cieni pietiekoši daudz, lai neiet uz vēlēšanām? Es jā. Es domāju, ļoti daudz cilvēku, un tādu paliek vairāk, kas sāk sevi cienīt, kas saprot, ka zābakus izceļ pa seju, būtu stulbi. Man sāp sirds, ka cilvēki nesako līdzi, ka cilvēkiem ļoti īsa atmiņa, un ļoti īsa atmiņa. Jūs aizmirstat. Jūs aizmirstat gan zaķa nodarījumus. Nē, es pa to nevināju. Un tu, kā mazs uzņēmējs, nesmaksās labi nodokļus. Tev pēc pāris gadiem ar procentiem piedzīs. Zaķis savukārt 8 var vienkārši tā pacensties pavīdīt, paslaucīt zem paklāju. Un nekas. Nu, publiski viņš atvainojas. Un viņš atvainojas arī kā. Es atvainojos, es tiku pārprasts. Tā, man liekas, daudz pēc atvainošanās neizklausās. Jo vai nu tu tiki pārprasts, un tad tev nav jāatvainojas, ja tu atvainojies, jo tas bija tavs kasiks. To jūs aizmirsāt. Maksims lieta. Aizmirsāt. Tālstu traģēdiju aizmirsāt. Tātē tirzniecības tas tē shopping mall centrs aizmirsāt. Pils, for fuck's sake, aizmirsāt. Cik ilgi. Tagad mūsu premjers būs kāda, pa kuru neviens? Cilvēks pat īsti nav dzirdējis. Es pat viņas vārdu nezinu. Cilvēki, nesat muļķi, lūdzu, papētat. Papētat, un jums taps skaidrs. Es vienā savā iepriekšējā video jau runāju par to, kā var dabūt šķietamu demokrātiju, bet balsu vairākumu par mehānismu, kā mums čakarē. Šito var saprast un izkost līdz sīkumam piektklasnieki, ja padomā. Bet jūs esat atteikušies domāt. Jūsu rusofobija visam iet pa priekšu, jo atliek tikai vienai no tām partijām sākt spēlēt vai no Kremlis, vai no mēs, vai no Krievija, jeb Eiropa,
vai nu rublis, vai nu eiro. Un jūs velkaties. Jūs velkaties uz to. Un cik ilgi jūs vilksties? Tad, kad Latvija būs tukša? Tad, kad strādās turki? Tad, kad strādās rumāņi? Tad? Un cik dīvaini sanāk tādi dubulti standarti? Latviešiem ir tagad pretenzijas. Jo brauc rumāņi, ķīnieši, turki strādā. Un konkurē jau mūsē, jos vergu sārā, kas pa smieklīgu naudu strādā. Bet tas, ka mēs braucam uz ārzemēm, tas ir mums peļņas avots. Un tur tieši tāpat cilvēkiem nav īpaši liels smaids uz sejas, redzot to visu iebraukušo daudzumu. Un ko mēs darīsim? Mēs visticamāk nākošajās vēlēšanās kā tauta. Atkalēsim sabalsosim savējos Briseles komunistus. Lai neielaistu Krieviju saskaņas centru un atkal mūs drāzīs. Un tie paši? Ne jau kāds cits. Tāpēc es ļoti gribētu, lai tu tiešām papēti par šīm politiskajām partijām. Jo varbūt es meloju. Es taču esmu vidusmēr idejas, es taču neko nezinu. Tad, kad tu papētīsi, iesaka šo video tālāk, izskaidro cilvēkiem, kuri ir saslimuši ar aklo rusofobiju, un varbūt, šajās vēlēšanās mēs varam šīs visas partijas nošakēt tikai ar savu bezdarbību. Mēs palaižam rokas no stūras varā, sakam, čaļu, jūs varat mūs biedēt ar Krieviem, jūs varat mūs biedēt ar Daibko, mēs esam tādi pašnāvnieki, ka mēs nebaidamies. Jūs mūs esat uzlikuši uz pašnāvnieku kursa, mēs būsim tie kamikadzes. Rokas aiz muguras, tā lai var redzēt. Dodamies saskaņas centrus virzienā. Ne tāpēc, ka mēs piekrītam, ne tāpēc, ka mēs uzticamies, ne tāpēc, ka mums interesē tas virziens, kurā viņi varbūt centīsies, pat ja viņi ir visi tiešākais piemēram Kremļa aparāts, bet tāpēc, ka mēs jau esam noguruši no vieniem un tiem pašiem, kas mūs drāž. Tas arī būs priekš šīs reizes viss. Gaid nākamo video vismaz otrdien, ja ne ātrāk. Kā jau es teicu, tagad man video otrdienās un piekdienās obligāti. Un jā, līdz nākošajai reizei. Padomā par šo, atstāj savus komentus, ko tu par šo domā, ieraksti, pa ko tu iesi balsot pēc 9 mēnešiem, ja tu iesi, ja tu neiesi, ieraksti, izsakies. Mums vajag vairāk cilvēki, kas nevis tikai pie sevis murminās, bet kas publiski pateiks, fuj, fuj un fuj. Es ceru, ka tu man saprati, te bija viens dalāk vienīgais Latvijas YouTube idiots, čau. Un tāda sabiedrība visu laiku būs tendēta. Līst kādam apakšā. Viņa nekad nebūs brīva. Jo visu laiku visiem vajadzēs kādu, kurš būs tas vadonis. Tajā laikā, kad jūs piesadzat visus narkotirgoņus, kad jūs piesadzat savējos čaļus, kuri brauc dzērmā. Sportafaniem iesaku apmeklēt Eiropas čempionāta posmu autokrosā. Tas notiks sestdien un svētdien. Bauskā autokompleksā Mūsā. Jā, Eiropas čempionāts man vienācīmīgi interesēs daļiem kādā tēmā. Man būtu grūti paskaidrot tev savu būtību, un ja tu nesaproti re, ko esmu sūtījis, un cits planētas, lai celt tevi augšā, preprētu prāts, lai tu būtu tas, kurš klausās. Nogriež ausis un iedot tev rokām, jo galva tev tik priekš cepurēm ir domāt, un ja tā padomā, tas, protams, mani nomāc, jo tu neesi atklājis, kam tā īsti domāt.